Rēzeknes domes vadība un deputāti ik pa laikam tieks ar saviem vēlētājiem, lai uzzinātu aktuālās problēmas un jautājumus, kas svarīgi dažādu vecumu un sociālo slāņu iedzīvotājiem. Uz tikšanos ar Rēzeknes domes priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču un Rēzeknes domes deputātiem Jāni Krišānu, Aleksandru Marčenko un Juri Petkeviču šoreiz bija sanākuši pensionāru sociālo pakalpojumu centra klienti un darbinieki. Lai arī augstais laiks bija retinājis klausītāju rindas, izraisījās dzīva saruna gan par centra dzīvi, gan arī pilsētas ikdienu. Visvairāk pensionārus uztrauca augstie apkures rēķini Rēzeknē. Ja tu te apkures sistēmā neiegūti naudu, tad to lietu siltumu nedabūs. Tur, kur lietas siltums, pieņemsim Valmerā, tur faktiski visur darbos kombinācija. Izrādās pensionāri ir ļoti aktīvi ļaudis, gatavojas mīlestības svētkiem jeb Valentīna dienai, piedalās dažādos pasākumos un cik vien veselība ļaus, vēlas to darīt arī turpmāk. Tomēr zināmu palīdzību viņu vēlas saņemt arī no pašvaldības. Iedāmi, šujam, līmējam, katram kādi svētki gatavojamies, baļēs, dziedami, dansojam, visu, ko varam, to visu darām. Nu, kam ir, bet kā es tur? Galvas spēciem ir, mēs cenšamies visu iet un darīt, nesēdēt mājās. Nu, ko mēs gribam? Mēs gribam ekskursiju. Nam hatēlēs, štubu nās būtu šīs kursi. Mums gribētos, lai šeit būtu datorkursi. Bērni, mazbērni ir izbraukuši pa dažādām valstīm. Vienīgais sazināšanās veids palicis internets un Skype. Pilsētā šādi kursi laikam ir ļoti dārgi. Pilsētas domes vadība sola ieklausīties pensionāru vajadzībās un iespēju robežās šos lūgumus izpildīt, vismaz nomainīt galīgi novecojušos datorus centra datorklasē. Gan Latvija, gan Rēzeknē arī tas iedzīvotāji viņu noveco un tas vidējais vecums palielinās. Tā ir negatīva viennozīmīga tendence, bet tas nenozīmē, ka dzīve ar to beigsies. Jā. Protams, ka mums jādomā, kā cilvēkiem gados pavadīt laiku. Un šajā ziņā ļoti liela piepalīdzība tieši tas dienas cienas. Pensionāri skatos, ka viņi ļoti aktīvi gatavi iesaistīties komputera tehnoloģijas. Un doma, protams, ka šajā ziņā gatavi palīdzēt. Viens no lielākajiem kopīgajiem pasākumiem šovasar būs Latgales senioru dziesmu un deju svētki, kas notiks Rēzeknē. Tas notiks jūnijā. Pilsēta sagatavojušam pasākumam, nu, vismaz tie sagatavojuši darbi, mēs piešķiram naudu. Pietiekami lielu. Ceram, ka arī no šī pasākuma gan pensionāri, gan arī pilsētas iedzīvotāji uz baudu un pozitīvi uztvers visu notekošo un ceru, ka tie būs liela svētki. Pašvaldības finansētais pensionāru sociālo pakalpojumu centrs darbojas jau 14 gadus. Tagad tā ietveros apvienojies gan veco ļaužu pansionāts, gan dienas centrs, kur dažādās interesantās nodarbībās pensionāri pavada savu brīvo laiku. Viņi ir tādi optimisti, ilgi dzīvo, jo vidējais vecums kaut kur 80-82 gadi. Tagad es skatos, pievienojas ļoti daudz jaunu pensionāru, tieši tie, kuri tikko aizgāja pensijā, un viņiem, protams, vajag kaut ko nodarboties. Šīs gads Eiropā pasludināts par senioru aktīvas novecošanās gadu, bet, kā jokoja pilsētas mērs, tas būtu labāk jāsauc par jaunības atgriešanās gadu, jo cilvēks nevar novecot, ja vien viņš ir aktīvs.